Re! Viss ēters ir te! Mākslas muzejā Rīgas Birža rīt pēdējie iekārtošanas darbi vērienīgai Vācbaltu mākslinieka rīdznieka Georga Vilhelma Tīma radošajai darbībai veltītai izstādē. Vācbaltu mākslinieks, gleznotājs, zīmētājs, izdevējs, ceļotājs un arī gravieris. Pie mums ir ļoti apjomīga kolekcija, kuru uzdāvināja mākslinieka atraitne Emīlija Nikolīne Tīma. Un tāpēc mums no 20. Gadsimta sākuma glabājas mūsu muzejā viņa darbi. Ekspozīcija veido 5 tematiskie cikli – Krievijā, ceļojuma iespaidi, atkal dzimtenē, iespied grafika un izdevēja darbība, kā arī Vācija un eksperimenta keramikā. Agrīna jaunība, viņš aizbrauca no dzimtas pilsētas, no Rīgas, lai mācītos Pēterburgas mākslas akadēmijā. Centrā ir Nikolaja I portrets. Tims vispār ļoti bieži satikās ar Nikolaju I un bija diezgan tuvs imperatora ģimenei. Un imperatora ģimene arī atbalstīja finansiāli mākslinieka dzīvošanu un komandējumus. Ekspozīcijai atlasītas 200 gleznas un grafikas no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājuma, 44 keramikas darbi no Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja kolekcijas, kā arī 19. Gadsimta izdevumi no Latvijas Universitātes akadēmiskās bibliotēkas. Viņš darbojas līdzīgi kā mūsdienu žurnalisti, jo viņš piefiksēja, un to, ko viņš redzēja, tas viņam ļoti patika. Viņš nekad nevērtēja, viņš nekad nekritizēja to, ko viņš redzēja. Bet tajā pašā laikā viņš ar sajūsmu ļāvās tiem jauniem iespaidiem. Šeit mēs redzam vēl vienu mākslinieku aizraušanos – keramika. Kad viņš pārcelās uz Berlīni, un tur viņš pēc redzes ārstēšanas atkal sāka gleznot un zīmēt. Krievijā Tims 12 gadus nodarbojās ar izdevēja darbību, vadot pirmo periodisko izdevumu Krievu mākslas lapa. Viņš atspoguļoja arī notikumus, kuri saistīti ar Latviju, ar Rīgu, piemēram, imperatora vizīti Rīgā, kā bija rotāta, piemēram, tīko uzcelta Birža sēka. Līdzās izstādē 21. Janvārī kuratoras Ksenijas Rudzītes vadībā plānota lekcija krievu valodā Tīma Burju zīmulis. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.